Sveiki! Esmu āmurs, kurš meklē naglu. Šis nav domāts propagandas apmātiem un tiem, kuriem nepiemīt kritiska domāšana. Pamflets par idiotiem un redzesloku. Pastāv apgalvojums, ka 80% cilvēku ir idioti. Man uz šo ir nedaudz precizējošāks skatījums. Manuprāt, tas nenozīmē, ka minētajos procentos ietilpstošie ir nejēgas visās jomās. Pieļauju, ka liela daļa no viņiem lieliski prot uzcept omleti, prot tīrīt zobus un pat dzīt bārdu. Te jāprecizē vārda idiots izcelsme. Senajā Grieķu zemē bija agrīnā demokrātija, kurai ar mūsdienu demokrātiju kopējs ir tikai nosaukums. Būtība un jēga bija cita, līdzīgi kā minētajiem Grieķiem un šodienas Grieķijas iedzīvotājiem kopēji ir tikai atrašanās vieta. Tad Grieķu idiotēs nozīmēja privātpersona, proti persona, kura koncentrējas uz savām personiskām vajadzībām, ne kolektīvām. Savās publikācijās es bieži terminus lietoju metaforiski, domas mēdzu novest līdz absurdam un apzināti provocēju lasītāju un klausītāju, tādējādi radot paliekošu uzsvaru un cenšos izraisīt domāšanu, kaut vai noliegumu formā. Tas attiecas arī uz Itāliju. Šodienas itāļiem ir maz kopīga ar viņu priekšteču morāli, pasaules skatījumu un rīcību, kāda bija Romas impērijas iedzīvotājiem. Tas pats attiecas uz šodienas eģiptiešiem, kuriem ir maz kopīga ar viņu senčiem, izņemot ģeogrāfiju, ar tiem eģiptiešiem, kuri spēja celt piramīdas. Tātad kaut Grieķu demokrātija paredzēja, ka lemt drīkst visi, kam ir ļauts lemt, tas ir tie, kuri maksā nodokļus un pilda citus nosacījumus. Tomēr 90% no viņiem nepiedalījās valsts pārvaldē. Ne tāpēc, ka viņiem neļāva, bet tāpēc, ka viņiem bija citas prioritātes un nebija motivēti domāt par valsti, tautu un valsts nākotni. Toties viņi veiksmīgi domāja par savu šodienu un rītdienu. Tas nenozīmē, ka viņi bija muļķi, nē. Tas nozīmē, ka viņu vērtību kritēriju tabulā līdzdalība valsts dzīvē nebija pirmajās vietās. Viņus tolaik dēvēja par idiotiem. Nu šim vārdam, kā daudziem citiem, ir piešķirta cita jēga. Tāpēc es šeit minēto idiotismu definēju kā redzesloku. Tas ir tas, ko cilvēks izvēlas redzēt, dzirdēt un par ko vēlas domāt un rūpēties, kā arī to, no kā viņš norobežojas. Var uz slimnīcas operācijas zālē notiekošo lūkoties klātesot, bet var ielūkoties tur notiekošajā pa šķirbu durvīs vai atslēgas caurumu. Redzētais atšķirsies, un redzētā vērtējums arī būs dažāds, atbilstoši tam, pa kāda caurumu minētie lūkosies, un cik viņiem būs attīstīta redze, kā arī kādas viņiem būs priekšzināšanas. Fast food. Vai jūs esat dzirdējuši klusumu? Zinu, ka nē, jo šodien tas ir rets retums. Pat iekāpjot personiskajā auto vai pārnākot mājās, tūlīt ieslēdzam kādu skaņas un attēlu iekārtu vai darbinām mobīlo tālruni. Daudzi ne tikai nedzird klusumu, vairums no klusuma vairās, jo viņi klusumā jūtas neērti. Līdzīgi kā jaunekļi nezina, kur likt rokas, ja nav kabatu. Un tomēr tikai klusumā var saklausīt savu sirdsapziņas balsi. Tikai klusumā uzmācas domas. Tikai klusums rada mūziku, veicina domāšanu un saprašanu. Vai jūs bieži baida klusums? Domāju, ka reti, jo klusums nav mūsu dzīves daļa. Tas ir ļoti rets izņēmums. Taisnība ir arī tas, ka citi cilvēki mums šai jomā palīdz, radot klusuma diētu, aizstājot klusumu ar kņadu. Šoreiz koncentrēšos uz to, ko esam spiesti, pie kā pierodam un kas kļūst par mūsu dzīves neatņemamu daļu. Tas ir par to, ko tad mēs nepārtraukti dzirdam. Runa ir par fast food. Šo gan neskapēc attiecinām tikai uz ēdienu, bet patiesībā jārunā ir daudz plašāk. Uzskatām, ka fast food ir ātras ēdināšanas veids, kas piedāvā ēdienus, kuri ir gatavi vai viegli sagatavojami un parasti tiek pasniegti ātri. Tādi ēdieni kā burgeri, picas, frī kartupeļi un saldie dzērieni ir tipisks fast food piemērs. Šis ēdināšanas veids ir populārs, jo tas ļauj ātri un ērti dabūt ēdienu, taču bieži tiek kritizēts par zemu uzturvērtību un potenciāli negatīvu ietekmi uz veselību. Patiesībā fast foodā ietilpst ne tikai ēdieni, bet arī garīgā barība. Ir arī reliģiskais fast foods, ir pat literārais foods un arī muzikālais,
kad pazūd svarīgākais un vērtīgākais, bet to aizstāja īsinātas un atvieglotas versijas. Svarīgi, lai pasniedzamais, pārdodamais, skandināmais, popularizējamais ir viegli uztverams, un to var iesmērēt ātri ar nevainīgu sejas izteiksmu un smaidu, papildinot iebarošanu ar saukļiem. Smaidi muļķi, laime nāk, kas var būt labāks par šo un citiem tam līdzīgiem. Binārā sistēma. Muzikālais fast foods skan visur – sabiedriskajā transportā, TikTokos, Tujūbē, sociālajos tīklos, tirdzniecības centros un arī mājās. Kaut mājās jums neviens fast foodu neieslēdz un neliek piespiedu klausīties, bet fast foods ir jūs tā ietekmējis, pieradinājis un pakļāvis, ka esat kļuvuši atkarīgi, paši to ieslēdzat un nespējat novērtēt, kā arī vēlaties tā postošo ietekmi. Lai ko tādu radītu, nav nepieciešams zināšanas, nav nepieciešams prasmes, vajadzīgs tikai dators un datorlietotāja iesācēja sākuma zināšanas. Apzināti, speciāli un provocējot, esmu šādi radījis dažus skaņdarbus un video, lai uzsvērtu šo problēmu, bet cilvēkiem mans joks patīk un daudzi uzskata, ka tā arī jābūt. Ne ironiju, ne satīru viņi nesaskata. Kaut minētajos skaņdarbos ir dažas notis, viens temps, nav nec sākuma, nec beigu, nec priekšspēles, ne modulāciju, ne aranžējuma. Kārtējo reizi pārliecinājos, ka vairums dzīvo dažu krāsu pasaulē, kur nav pustoņu, nav gaišuma gradāciju. Viņi dzīvo binārā domāšanas un uztveres sistēmā, kur ir tikai vieninieki un nullītes. Ja nezin, par ko ir runa, tad to atainošu ar gaismas slēdžu piemēru. Nospiežot slēdzi, ieslēdzas gaisma. Tas ir 1. Izslēdzot slēdzi, gaisma nodziest. Tā ir 0. Šī sistēma koordinātē nav nec 2, 3 vai 4, pat 5, 6 un citi skaitļi. Izrādās, ka ar 0 un vieninieku pietiek, un datori taču arī tika veidoti ar ir, nav. Soidiot, ir vēl kas kopējs. Vairums šo fast food mīļotāju mīl mākslu, tas ir mīl runāt par to, bet pati mīlestība izpaužas primitīvā un attālinātā mākslas baudīšanā. Komponists komponē, scenāristi, režisori un citi strādā, dažreiz gadiem veic skaņas ierakstus, un tad mākslas cienītājs to visu iebāž mobiļņika korpusā un bauda mākslu. Viņam nav ne mazākās sajēgas par nelineāriem kropļojumiem, par dinamisko diapazonu, par fāžu nobīdi, par krāsu daudzumu, par izšķirtspēju. Pat to, kas ir stereo un kas mono, viņš nezina. Jā, šos vārdus ir dzirdējis, dažs spējas pat pateikt, ka stereo ir labāk, bet patiesas izpratnes nav, prasību nav un vajadzības zināt arī nav. Viņi klausās mūziku mašīnās, kur apkārtējais troksnis bieži noslāpē mūzikas instrumentus, kur salons uzsūc konkrētas frekvences un līdz ar to nozog skanējumu daļu, bet viņš nejūtas apzakts, jo viņš taču ir mākslas baudītājs. Viņam nav nepieciešamības skatīt filmas un koncertus uz liela ekrāna. Viņam nav vajadzīgas apskaņošanas iekārtas, lai kvalitatīvi klausītos. Viņam tāpat soiģot. Muskulis. Var iebilst, nu un tad? Kāpēc iespringt? Var taču dzīvot vienkāršāk. Kāpēc sarežģīt to, ko var vienkāršot? Cilvēka smadzenes, vienkāršā līdzībā runājot, ir kā muskulis. Ja muskuli nevingrina, tas atrofējās. Ja smadzeņu darbība netiek stimulēta, smadzenes netiek nodarbināts, tad tās zaudē savu potenciālu, un ar katru dienu šāda netrenēta muskuļu spējas samazinās, kam ir dažādas blaknes. Jo vājāks ir minētais smadzeņu muskulis, jo aplamākus lēmumus pieņem smadzeņu īpašnieks. Jo neattīstītāks ir šis muskulis, jo mazāk cilvēks saprot, redz, dzird un spēj secināt. Ja smadzenes barot ar primitīviem motīviem un ritmiem un ieslodzīt ir, nav būrī, kā arī neapgrūtināt ar polifoniju, tad smadzenes atrofējās. Bet ir taču zināms, ka jo mazāk saprotu un zinu, jo lielāka pārliecība, ka zinu un saprotu daudz, bet jo vairāk uzzinu un izprotu, jo vairāk atskāršu, ka ir tik daudz tā, ko es vēl nezinu. Atrofētas smadzenes nespēja uztvert nianses, tās pamanīt un izvērtēt. Ja cilvēka smadzenes pieradina pie primitīva satura,
tad arī cilvēka dzīve kļūst primitīva. Cilvēks dodas amēbas, infuzorijas un tupelītes virzienā. Cilvēks, kurš nespēja koncentrēties vairāk par dažām minūtēm, cilvēks, kurš nespēja lasīt biezas grāmatas, klausīties simfonisko mūziku, saprast izlasīto un dzirdēto, pārstāj būt cilvēks. Cilvēks no dzīvnieka atšķiras ar to, ka cilvēks spēj kļūt labāks un sliktāks, gudrāks un aplamāks, bet dzīvniekam šādas maiņas nav iespējams. Cilvēks ar kņadu galvā un bez kritiskas domāšanas pakāpeniski pārtop par divkājainu dzīvnieku, bet šai saimē viņš nav vienīgais, jo eksistē vēl citi primāti. Cirpēji. Tāpēc daudzi nespēj saprast ne notiekošo politikā, ne mūzikā skanošo, ne literatūrā rakstīto. Viņi nevēlas un nespēj iedziļināties, domāt un secināt. Tas no viņiem ir pārāk daudz prasīts. Viņi alkst vienkāršas dzīves, vienkāršu risinājumu un nepārprotamu vērtību. Tas ir balts vai melns, pelēko man acis nerāda. Viņi nespēja atsvešināties no fast fooda, nemainīgās nekrofīlijas, kuras vainago muļķu sasaukšanās konkurss Eirovīzijā un vietēja mēroga pārdziedāšanas šovā. Ja nav vēlēšanās zināt, paredzēt un ietekmēt to, kas notiek šodien un kas notiks rīt, tad tas noved pie tā, ka cilvēki nevēlas domāt, nevēlas sevi apgrūtināt ar domāšanu un piepūli. Viņi izvēlas domāt labas domas, neredzēt negatīvo, gan jau tā nebūs, gan jau viss būs labi, un ko vairs varaskāriem blēžiem vajag. Patiesi ir teikts, ka ja nebūs aitu, tad nebūs cirpēju, bet ja nebūs cirpēju, tad nebūs arī vilnas izstrādājumu. Iebiedētus, nezinošus un kritiski nedomājošus cilvēkus ir viegli vadīt uz elli, ja ceļu turp izklāj ar fast foodu un dažu rozi. Pats briesmīgākais šai stāstā ir tas, ka vairums to nesaskat un dusmojas, ja viņam to stāsta. Viņi paliek agresīvi un kategoriski noliedzoši. Personiskā imunitāte. Izcilais latviešu domātājs Jānis Miezītis savā grāmatā sadaļā par kultūru min tādu līdzību. Kultūra ir viss tas, kas peldētāji notur virs ūdens un neļauj noslīgt, bet antikultūra, fast foods, cilvēku velk aiz kājām dzelmē. Kultūra tā ir jūsu pēdējā aizsardzības līnija. Tas ir vienīgais instruments, kas ļauj cilvēkam saglabāt cilvēciskumu. Kultūra ir jūsu personiskā imunitāte pret meliem un maldiem, kā arī ļaunumu. Ja jūs pārstājat tiekties pēc sarežģītākā, pārstājat pārvarēt grūtības un izvēlaties vieglākos ceļus, ja atsakāties pilnveidoties un pašizglītoties, ja pieļaujat, ka jums iestāsta, ka agrāk bija labāk, ka nevajag nekādas pārgudrības, ka jādzīvo ir viegli, tad es jūs pēdiņās apsveicu. Jūsu pārtapšanas par dzīvnieku process ir pabeigts, un vairāk nekāda ietekmēšana nav nepieciešama. Būs tikai vilnas cirpšana un gaļas pārstrāde fast foodā. Jūs esat kļuvuši par pilnvērtīgu zombiju renesanses daļu. Tāpēc lasiet grāmatas, klausieties mūziku, kuru jūs pārsteidz, raisa izbrīnu vai dusmas, bet ne vieglprātīgi šūpojieties līdz primitīvajiem ritmiem. Tā ir intelekta nabadzības zīme. Mācieties analizēt, radīt un atbalstiet tos, kuri šīs spējas vēl nav zaudējuši. Nepalieciet bēru orķestra klausītāju pulkā. Izdariet savu izvēli, ja vēl to spējat. Cilvēks, kurš kritiski domā, kurš attīstās, kurš interesējas, kurš spēj secināt, kurš lasa biezas grāmatas, klausās nopietnu mūziku un skatās filmas, nekļūs par varneša instrumentu. Varneši nesasniegs varas virsotnes, pakāpjoties uz cilvēku galvām kā pakāpieniem. Šādi cilvēki neļaus sevi iznīcināt un nekļūs par citu iznīcināšanas ieroci. Uz redzēšanos!